Pievēršamies rakstniecībai. Rīgas lielie kapi tika izveidoti 1773. Gadā. Pirmais apbedījums tur veikts tieši 7. maijā, un turpmākajos gados visas trīs jaunizveidotās kapsētas – Jēkabdraudzes kapi, Pokrova kapi un pilsētu draudžu kapi pakāpeniski paplašinoties saplūdu vienotā veselumā, izveidojot kapsētu, ko mūsdienās dēvējam par lieliem kapiem. 336 lappuses biezā A4 formāta grāmata. Lielie kapi Rīgā ir filoloģijas doktora Jura Millera otrā zinātniskā monogrāfija. Grāmatā ir aplūkota kapsētas vēsture no tās dibināšanas brīža līdz pat mūsdienām, aprakstot kapsētas izveidi, attīstību, uzplaukumu, norietu un atdzimšanu. Jura Millers arī esam aicinājuši sarunu. Labrīt. Labrīt. Jā, nu tas parametrs, ko mēs nosaucām 336 lapus A4 formās, protams, liek secināt, ka tāds baigi pamatīgais darbs ir ieguldīts, protams, un pētījums par Rīgas lielajiem kapiem, bet nu viss noteikti sākās ar ideju. Paša ideja vai tomēr kāds vēl pamudināja? Nu, laikam jau ir jāsāk ar tādu mazu lecienu atpakaļ vēsturē, jo pirmkārt, es domāju, mēs visi piekrītam tam, ka kapi tā ir latviešu dzīves ziņas sastāvdaļa. Un, protams, ka daudzus gadus strādājot ar savu lielāko dzīves hobiju, ar dzimtas vēstures pētījumiem, es laiku pa laikam atklāju, ka viena, otra, trešā dzimtas atzara pārstāvi savulaik bija guldīt Rīgas lielajos kapos. Un, protams, manī bija interese atrast, kur tad var šo tuvinieku kapavietas atrast. Dažas man izdevās atrast, dažas, diemžēl, padomju laikos bija nolīdzināts līdz ar zemi, bet tas arī bija tas pirmais impulss, lai sāktu pētīt un vākt materiāls par Rīgas lielajiem kapiem. Un tad nu, šogad, kā jau tas ir kārtīgi pieņemts rakstošiem cilvēkiem, ieslēdzos istabā, divus mēnešus neatgāja gandrīz vai no datora, bija faktiski tikai arhīvs, muzejs, dators un nekas vairāk. Un, nu, tad rezultātā te nu arī tapa šis te jūsu aprakstītais darbs, 336 lapus biezā grāmata, un jāsaka, tā būtu bijusi vēl biezāka, ja es nevarētu pielikt kaut kādu punktu, jo tas ir visgrūtākais šādos pētījumos, jo es uzreiz gribu pateikt, šis ir pirmais, bet es domāju, ka šis nebūs pēdējais pētījums par lielajiem kapiem, jo ir vēl ļoti, ļoti daudzi nezināmi privātie arhīvi. Man jau ir atrakstījuši cilvēki no Vācijas, no Amerikas, kuri jau ir atsūtījuši jaunus materiālus. Un es domāju, ka tad, kad šī grāmata, šīs grāmatas pēdējie eksemplāri nonāks pie lasītājiem, tad arī vēl būs pamatīgi kaudzīt. Punkts tomēr nav pielikt. Punkts noteikti nav. 250 gadi, tā ir 4. daļa gadu tūkstoša patiesībā. Tas ir ļoti pamatīgs vēstures laika nogrieznis. Varbūt var iezīmēt tādus interesantākos akcentus, ko izdevās pašam sev par pārsteigumu atklāt par lielajiem kapiem. Nu, pirmkārt, man izdevās atrast dažus ļoti interesantus dokumentus, kuri līdz šim publiski nebija nekad rādīti. Kā man patīk pašam teikt, tā bija Rīgas lielo kapu zemesgrāmatas apliecība, resi Rīgas rāds protokoli, kuros ir iezīmēta teritorija, kas tiek atvēlēta lielajiem kapiem 1773. Gadā. Rīgas lielo kapu vēsturē ir vairāk tiešām būtiski attīstības posmi. Tas ir sākumā šīs trīs atsevišķi dibinātās kapsētas, vēlāk paplašināšanas, kas ir nesušas arī jauninājumus. Tā ir pilnīgi jauna kapu kultūra Rīgai un rīdziniekiem. Jo, vai jūs zināt, kāpēc vispār izveidoja Rīgas lielos kapus? Tādēļ, ka toreizējā Krievijas impērijā, kuras sastāvdaļa, diemžēl, bija arī Rīga un Vidzeme tajā laikā, plosījās mēris. Un Katrīna otrā novēloti, bet ievies Krievijas impērijā tieši to pašu, ko jau bija darījušas Eiropas valsts, proti lika ierīkot jaunas kapsētas ārpus iekšpilsētām, jo Rīga tolaik bija cietoksnis. Un apbedījumi notika baznīcās, apbedījumi notika pie baznīcām, un tā pilsētas teritorija bija tik liela, cik nu tā vecrīga mums tagad ir. Un, protams, mēs varam ļoti labi iedomāties, ko nozīmē apbedīt simtiem cilvēku baznīcā, piemēram, karstā vasaras dienā. Un kas tur notiek? Ja? Protams, ka visi šie sanitārie apstākļi iekšpilsētās līdz ar to nebija labi, un lai izvairītos no slimību izplatības, tad arī imperātori pavēlēja ierīkot šīs jaunās kapsētas. Un tieši tā
tapa Rīgas lielie kapi, kas gadsimtu gaitā kļuva par, es gribētu teikt, Latvijas vēsturē nozīmīgāko kapsētu, traģiskāko kapsētu, varbūt mazliet, ja tā vispār drīkst teikt, veiksmīgāku nekā, piemēram, Jelgavas literātu kapi, kas ir vienkārši noslaucīti no zemes virsas, un kur, manuprāt, ja es tagad nekļūdos, ir palicis tikai viens apbedījums, Alunāna apbedījums, tad Rīgas lielajos kapos mēs šobrīd varam redzēt aptuveni, tūkstoti kapa vietu ar pieminekļiem, ar krustiem, bet es gribētu teikt, ka tā ir labi, ja viena simtā daļa no tā, kas tur ir patiesībā bijis. Šajā grāmatā mēs varam lasīt gan leģendas, vai kā cilvēkiem patīk teikt kapu stāstus, gan vēsturiskus materiālus, piemēram, par kapličām. Mēs varam uzzināt par ļoti daudzām interesantām Rīgas dzimtām. Tai skaitā arī par leģendārā restorāna Otto Švarts vārda īpašnieka kapliču, kuras, diemžēl, vairs nav. Mēs varam lasīt par daudzām citām, kuras vēl ir redzamas mūsdienās un kuras vairs nav redzamas, bet atbildot uz jūsu vaicājumu par tiem nozīmīgākajiem posmiem, laikam jāsaka, par kapsētu kā tādu mēs faktiski varam runāt līdz 1939. Gadam, lai gan formāla slēgšana bija vēlāk padomju laikos, bet 39. Gads bija tas atskaits punkts, kad no Latvijas, diemžēl, aizbrauc ļoti liela daļa Baltvācu kopienas, kuras piederīgie šeit nenoliedzami bija. Ļoti nepareizi ir uzskatīt lielos kapus par vācu kapiem. Skaidrs, ir arī latviešu kapi. Tie ir latviešu, un 250 gados tur ir guldīts ļoti, ļoti daudz cilvēku. Starp citu, vai izdevās noskaidrot, kurš ir vecākais kapakmens, jo projām tur atrodamies? Jā, šobrīd, te mums jārunā par to, ka padomju gados pāri kapsētāji vienkārši brauc ar buldozeriem vārda tiešajā nozīmē, nevis pārnestajā nozīmē, un ļoti daudz pieminekļu gāja bojā. Daudz tika iztirgoti, ir liecības, ka pieminekļus no lielajiem kapiem vagoniem veda ārā. Un senākā plāksne, joprojām viena no senākajām plāksnēm, kas ir lielo kapu pilsētas draudžu daļā, šobrīd atrodas tā sauktajā memoriālajā sienā. Tas ir objekts, par kuru vienmēr daudz jautā. Kāpēc vienā pusē ir siena, otrā pusē durtiņas? Ja mēs redzam attēlā šobrīd arī vienu no rindu kapličām, kas kādreiz ir bijusi, tas kādreiz bija celtnes. 60. 70. Gadu mijā arhitekts Edgars Slavietis izlēma, ka viņus vajag pārbūvēt par memoriālo sienu. Es nezinu, kāpēc viņš izmantoja lodas ķieģeļus. Tas izskatās briesmīgi, bet pateicoties viņam, mēs iespējams varam vispār vēl redzēt daudz. Bet kurš ir tas vecākais kapakmens? Tas ir aprakstīts šajā grāmatā. To, lai cilvēki meklē šajā grāmatā. Pirmo reizi redzu, ka cilvēks ir tik lielu kaislību un tik lielu entuziasmu stāstu par kapiem. Es esmu pārliecināts. Punkts jau vēl nav pielikt, jo redz, 2 mēneši ieslēgties mājās, mājas arhīvus. Nu, noteikti arī uz kapiem sanāca aiziet tajā laikā, kad tapa grāmatu, vai vismaz, varbūt nezinu, kā to nosaukt, varbūt iedvesmu. Gūt, arī tur. Lai cik tas paradoksāli neizklausījos, es tagad varbūt tā ļoti klišos, es devos prasīt atļauju. Nē, gluži tā varbūt nebija, bet tik tiešām es ļoti daudz reizes devos uz kapiem, un varbūt garām gājējiem tāds smieklīgākie brīži bija tad, kad es staigāju ar grāmatas tehnisko izdruku pa kapiem, gāju pie katra pieminekļa, salīdzināju, kas ir maketā, kas ir uz pieminekļa, vai tiešām tas tā ir, jo šeit ir ļoti, ļoti, ļoti daudz arhīvu dokumentu, un jāsaka, šeit ir arī ļoti daudz zinātniski pamatoti agrāk izplatīto mītu, teiksim, vai nu apstiprinājumi, vai noliegumi. Plus arī foto attēlu, un tagad arī visiem ir zināms, kādēļ tu biji kapos ar šo maketu un staigākās kapu pieminekļiem. Nu, ko, milzīgs darbs paveikts, bet tiešām ļoti atzīstams, esmu pārliecināta ļoti daudz interesanti. Arī vēlas pašķirstīt un izlasīt šo grāmatu. Paldies. Ja es drīkstu uzaicināt cilvēkus uz diviem ļoti nozīmīgiem pasākumiem saistībā ar lielajiem kapiem, 7. maijā šo svētdienu, tieši dienā, kad ir 250. Gada diena, 10. no rīta augšāmcelšanās draudzē būs svinīgais dievkalpojums, un pulksten 12. Būs šīs grāmatas atvēršana. Un lai ir tas turpinājums. Jā.